Nacionālo bruņoto spēku jūras spēki šomēnes īstenojot apvienoto rieģēšanas spēku aktivitātes ir piedalījušies klātbūtnes nodrošināšanā Baltijas jūras reģionā. Tas nozīmē, ka jūras spēki veikuši pastiprinātu patrulēšanu, arī kritiskās zemūdens infrastruktūras apsekošanu un uzraudzību. Un šorīt sarunāsimies ar jūras spēku komandieri Māri Polencu intervijā par Latvijas jūras robežas aizsardzību, sadarbību ar kaimiņu valstīm, kā arī jūras spēku tehniskā nodrošinājuma līmeni, veicot ikdienas uzdevumus. Jā, labrīt! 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 Ļoti bieži mums nāks runāt VD laikā par Latvijas austrumu robežas drošību, bez šaubām par praktiski par Baltkrievijas robežu, visvairāk par hibrīdu draudiem ar mākslīgi radīto migrāciju. Kā Latvijas aizsardzība no jūras puses kopumā var vērtēt šo situāciju? Kādi draudi, cik to ir un ar ko mums jārēķinās šajā ziņā? Publiskā telpā ir aizvien vairāk izskan informācija par to, kad ir, nu, ir kritiskā infrastruktūra zemūdens jāizsargā. Ir dažādi notikumi, kas mums jau ir zināmi Somijas jūras līcī. Līdz ar to mēs ar sabiedrotajiem kopā tad veicam dažādas pasākumus, lai aizsargātu arī mūsu kritisko infrastruktūru, kas atrodas zem ūdens. Es izceltu varbūt trīs tādas galvenos virzienus, kā mēs to darām. Tad pirmais varētu būt sabiedroto līdzdalība, kur mēs skatāmies gan uz apvienoto spēku formātu, gan uz NATO formātu, un galvenokārt tā ir klātbūtne. Tas, kas strādā šajā kontekstā, tad tā ir fiziska klātbūtne jūrā, uzraudzīt konkrētās vietas, konkrēto apgabalu. Otrs virziens ir tas, ko mēs darām no jūras spēku puses, izmantojam mūsu rīcībā esošo zemūdens robotus, apsekojam esošo infrastruktūru, vai tur nav kaut kādas izmaiņas un tā tālāk. Nu, un, protams, pastiprināti tad norīkojam kuģis jūrā. Nu, un trešais virziens ir tas sadarbības moments tieši ar kritiskās infrastruktūras īpašniekiem. Ja? Tad mums ir dažādas formāti izstrādāti, tad, ja nu gadījumā kaut kādas notiek, kaut kādas darbības, tad ko mēs darām kopā ar kritiskās infrastruktūras īpašniekiem. Cik blīvi šis viss ir? Es domāju, mēs esam dzirdējuši, protams, par šo Baltic Connector gāzes vadu Somijas līcī. Cik blīvi vispār zem ūdens ir kāda infrastruktūra, kuru var atzīt par kritisko? Mēs zinām, protams, ir internetu kabeļi, ir elektrības kabeļi, gāzes vadi. Cik tas tīklojums ir? Nu, viesas, teiksim tā. Tīklojums Baltijas jūrā ir ļoti dažāds. Un tas, kas ir mūsu atbildības rajonā, nav varbūt pats intensīvākais, bet Somijas līcī tas ir ļoti intensīvs. Tur ir ļoti daudz dažādu kabeļu, īpaši savieno Igaunijas teritoriju ar Somiju. Jā, mēs ļoti bieži, protams, runājam par to, cik svarīgs ir mums sabiedroto atbalsts. Kā jūs teiktu, tieši jūras spēkiem, kur ir tie tuvākie, biežākie sabiedrotie, ar kuru valstu kolēģiem visvairāk nāks sastrādāties? Nu, ir ļoti grūti izcelt kaut ko pavisam konkrēti. Nu, viena es varu pateikt tādā lielākā ilustrācija. Šogad mēs esam organizējuši 68 dažādu valstu karakuģu vizītes Latvijas ostās, kas principā jau parāda, ka nu, ir ļoti dažādu valstu dalība. Un NATO formāts, JEF formāts, tie ir tie galvenie, kur virzienā mēs strādājam. Un ir ļoti liels atbalsts. Mēs tādu terminu kā NATO jūra esam dzirdējuši gadījumā, ja Zviedrija arī tiktu uzņemta aliansē, ka par Baltijas jūru varētu runāt kā par NATO slēgto jūru. Ko tas mainītu spēles noteikumos un vispār šajā patrulēšanā drošības situācijas uzraudzīšanā jūs ieskatā, ja tas tiešām tā var tikt pārdefinēts ar laiku? Nu, par NATO jūru varbūt saukt tādā gadījumā, ja mēs visi piedalāmies Baltijas jūras aizsardzībā. Un viss valsts, kas tur ir iesaistīts, dod savu ieguldījumu tajā visā. Ko tas mainītu? Nu, tā aizsardzības ziņā pilnīgi noteikti tas ir izaicinājums pretiniekam, jo tad ir jādomā dažādi citi varbūt ceļi, jo ir daudz ierobežojumu. Tieši militāra rakstura ierobežojumu, ja gadījumā pretinieks grib operēt Baltijas jūrā,
kurš ir ārpus NATO dalību valsts. Kā vispār šobrīd ir jūras spēkiem ar tehnisko nodrošinājumu, ar visu to modernizāciju, kas potenciāli droši vien ir iespējama, droši vien bieži vien tas ir arī naudas jautājums. Jā, kā jums ir ar šo te nodrošinājumu un tīri, protams, arī ar darba rokām un ar vakancēm jūras spēkos? Nu, darba rokas vienmēr ir vajadzīgs, man liekas, ka jebkurā sfērā. Tehniskais nodrošinājums dotajos izaicinājumos mums ļoti palīdz tas, ka mums pretmīna darbība ir viena no nišas spējām, kuras jūrspēkos ir attīstīts no pašiem pirmsākumiem. Un tas tehniskais nodrošinājums iekļauj sevī gan to zemūdens robotus, gan dažādas citādākas sistēmas, ar ko mēs varam operēt. Mums ir ļoti spējīgi ūdenslīdēji. Mums ūdenslīdēji mācību centrs ir viens no labākajiem Baltijas reģionā, varētu teikt, ka arī NATO. Tad krasta apsardzes funkciju pildīšanai mums ir labi kuģi. Protams, krasta aizsardzība, mēs tagad būvējam krasta aizsardzības sistēmu. Nesen bija sižeti par pretkuģa raķešu iegādi. Tas tiek veidots vienā kopējā krasta aizsardzības sistēmā, kas ir, nu, protams, daļa no bruņotajiem spēkiem. Kopējā sistēma mums vai kopējā ar kaimiņiem, ar sabiedrotajiem? Viņš ir abos virzienos. Jā, viss tas, kas ir mums, ir arī priekš kaimiņiem un otrādi. Jā, tas, kas ir kaimiņiem, tas ir arī priekš mums. Tieši par krasta apsardzi jūs pieminējāt, kāda vēl tie uzdevumi, ko nāks veikt krasta apsardzē, cik liela daļa vispār no jūras spēku uzdevumiem ir tieši šie, jo ir daudz dažādu funkciju noteikti un misiju, bet jā, par krasta apsardzi mēs varbūt biežāk dzirdam tieši tādā civilo ziņu līmenī, kad kāds ir bijis jāglābj vai jūrā aizpūsts vai iespējams kāda glābšanas operācija bijusi. Jā, nu, galvenais jau ir cilvēku meklēšana un glābšana, avārijas seku likvidēšana, ja tāda ir. Pagājušais gads bija tāds īpaši mums izaicinošs ar tādiem jauniem notikumiem, kā ugunsgrēks uz kuģa, tepat Rīgas jūras līcī, lidmašīna pie Ventspils nokritus. Nu, tad krasta apsardz ir tā organizācija, kas organizē visus šos pasākumus, cilvēku glābšanu, avarijas seku likvidēšanu, tā tālāk. Tāpat mēs esam atbildīgi par kuģošanas režīmu uzraudzību. Jā, ja ir kaut kādi pārkāpumi, tad kopīgi ar jūras administrāciju, krasta apsardzes, tad veic šīs funkcijas. Daudz tādu ir pārkāpumi? Nu, gadās. Jā, tāpat kā jebkur citur. Gadās šādi arī pārkāpumi, kur nu, tad tiek administratīvie resursi iesaistīti. Lai nu, ilustrējot, sovēst. Piemēram, tas ir nepareizs peldlīdzeklis, nepareizs trajektorija, pārāk ātra braukšana, es tagad fantazēju kaut kādu. Nu, viens no tādiem būtiskākiem šogad varbūt varētu minēt, kad ārzemēs tiek iegādāt kuģošanas līdzekļi, bet viņi netiek piereģistrēti Latvijā. Un tad līdz ar to nederīgas reģistrācijas apliecības un zem citu valstu karogiem. Tātad nu, tas ir pārkāpums tieši Latvijas juridikcijā. Nu, tā kā mēs tiekamies svētku laikā, tad noslēgumā gribas jautāt, ko jūs vēlētu gan saviem kolēģiem, gan arī mūsu skatītājiem. Gan Ziemassvētkos, gan jaunajā gadā jau ar skatu nākotnē. Nu, tieši tamdēļ, ka tuvojas Ziemassvētki, tad nu, domāsim gaišas domas, ticēsim saviem spēkiem un priecīgi Ziemassvētkus un lai mums visiem izdodās viss jaunajā gadā. Paldies. Un ticēsim saviem jūras spēkiem arī tieši, ne tikai saviem spēkiem. Paldies, ka atnācāt. Paldies.